Laipni lūgs atpakaļ skatītāji citādas garāžas Volvo projekta sērijās. Pagājušajā sērijā es tev parādīju, kā notīrīju visu apakšu, pieslīpēju pēdējās nianses un vēl citus garāžas notikumus. Šajā sērijā darbus turpinam ar gruntēšanu. Iepakojumā nāk 2 trauciņi. Šis viss iet uz visu šito. Lielam ielai iekšā, ielaju, visu izlaju. Un 20 minūtes jāgaida, ir reakcijas laiks. Viņš tā kā saputojās. Un tad putiņš norimstās. Un tad pa lielam viņš ir idejiski gatavs pūšanai, bet kārtīgi jāsamaisa. Principā, ja pastāv brītiņu, vajag atkal pārmaisīt. Viņam visu laiku jābūt kārtīgi samaisītam, lai neveidojās nosēdumi. Lai tas poliuretāns nesasēžās. Skābe neuzpeld augšā. Liels pluss šai te gruntī ir tāds, ka viņai neveidojās īpaši liels oversprays, viņa ir diezgan bieza, taču tā pamata dēļ viņa arī ļoti lēnu klājās, pūšās, un taču tomēr, ja darbnīcā ir vēl kāds cits cilvēks, labāk izstumju ārā, jo tur iekšā ir ortofosforu skābe, kur varbūt nav tas labākais draugs veselībai. Paskatās cilvēki, vai tad šis te Volvo netop aizvien skaistāks un skaistāks katru sēriju? Personīgi es cienu visus retro spēkratus, taču personīgi sirdī vistuvākais laikam tomēr būs V124 Mercedes. Palūkšu ierakstīt komentārā, kāds ir tavējais mīļākais retro spēkrats. Vārdu sakot, mašīnas apakšpuse ir visa pilnībā nogruntēta. Vairākos slāņos. Beidzot. Kur viss ārkas grīdiņas, garensijas, viss. Kardāna, tunelis. Viss apakš, reāli, pilnībā viss apakš. Visur arī pilnībā centos, kur tik vien var. Tā kā tajās šķirbiņās tieši iepūst iekšā, tā kā laiku pistolē tā kā uzgriežu plato kūli, pūšu visu plakni, ko līdz kaut kur maliņa vairāk, teiksim arī šī ten, kur savienojās paneļi, ja? Kā netādā leņķītī no sāna, uzgriežu šaurāku kūli, iepūšu tā, lai cik vien var viņš arī tur paiet apakšā. Vien iespējams. Un tā visu laiku regulējot kūli, atkarībā pēc situācijas. Viss šitā te Volvo apakša ir beidzot reāli nogruntēta. Un paskatās cilvēki. Vai tad nav reāli mākslas darbs? Atceros, kā izskatījās viss šis sliekšņu gals pirms tam, viss šī te domkarta vieta, kuras dēļ vispār viss šis te projekts aizsākās, kad viņi ielūza. Otras puses domkarta vieta, viss šīs te šķērs, sijas,
šie te grīdas paneļi, kas tika reāli pilnībā nomainīti. Pilnā, var teikt, tā izmērā. Nu, vienkārši. Tas priekšējais panelis tika mainīts pilnībā. Tam visa mala. Viss šis. Un kas tik te netika reāli mainīts. Vienkārši pasakains skats. Tik satisfaiņi izskatās, kad ir nogruntēts. Pasaka cilvēki, ko? Reāls skaistums. Taču tagad nākamais solis darāmo darbu sarakstā ir šādi pat izrīkoties arī ar mašīnas iekšpusi. Visur, kur tika remontēts. Tā ka šādi tas izstāsta no iekšpuses, ja es pareizi atceraties. Nu, visticamāk arī, ka iekšpusi notīrīsim no šīs te baloniņā pūstās grunts, kas īstenībā arī nemaz nav tik slikta. Bet, nu, ja mēs salīdzinām ar to, ar ko mēs nopūtām to apakšu, nu, tad jau jāsaka, ka diena pat nakti. Un īpaši šī te baltā epoksīda grunts baloniņā. Un tas ir tā kā vēl zemāks līmenis. Taču savu darbu darīja godam, iekonservējot uz brīdi, kamēr veitinājām visu automašīnu. Nu, nekādas rūsas nekur redzamas nav izsitušās. Tā ka nākamais etaps ir, kurš tā testē. Iekšā volviķi esmu. Vai te var saprast pilno attēlu, bet jā. Tā ka principā tagad jāņem ārā beidzot šīs te pastiprinošās caurules, kur iemetināja iekšā pa diagonālēm, lai nezūd automašīnai diagonāls kaut kāds, kad izgriež kaut kādu palielāku detaļu ārā. Ja vēl lielāks detaļas plāno griezt ārā, nu tad noteikti vajag arī tādas diagonālas, šitādas, nu, maksimāli iespējami. Nekad par daudz nebūs diagonāļu, taču, nu, pagaidām izskatās, ka ar šīm divām diagonālēm ir pieticis. Tā ka jā, re, kur viss ir jātīra ārā. Viss pagaida grunts, redz, kur vēl rūs mums ir jātīra, kas noteikti ies ar smilšu strūku. Bagažniekā viss iekšpus arī. Principā, jā, kārtējs stāsts. Tā ka izgriezīs diagonālis, tīrīs ar leņķes līdmašīnu visu, kas vien nāk nost ar viņu. Un tad ar smilšu strūku visam pāri, tā ka darba vēl ir diezgan. Un tad arī nogruntēs ar to pašu grunti, tā beigās izlaimām. Un tad jau iekšpusē visticamāk vienkārši auto krāsējies. Nu, ļoti iespējams, ka automašīnas krāsā, kas ir krēmkrāsa vai kaut kas tam līdzīgs. Un tad nāks pa virsu no iekšpuses skaņas izolācija pa visu grīdu. Tāda apakšpusi mašīnai pūtīs ar bitumu un apstrādās viņu to bitumu vēl ar vasku. Un tad visus slēgtos dobumus vēl, kur tik vien ir pa visiem caurumtiņiem iespējamiem, arī zem krēsla stiprinājumiem, pilnībā visur iepūtīs vēl vasku. Jo esmu diezgan droši, ka tuvākos, nezinu, 10 plus, nu, ja nebūs ziemas eksploatācijas, pat domāju 20 plus gadus šī automašīna reāli nerūsēs. Un, nu, līdz metināšanai jau nu pavisam noteikti tādā ziņā. Tā kā var droši pūst vaskus un nebūs tā, ka kāds nākamgad vai aiznākamgad kaut ko metinās un tas vasks tur degs un viņš lamāsies. Tā kā te var droši pūst vasku iekšā un viņš tur var dzīvot tas vasks centos gadus. Tā kā tā, ļoti skaisti. Šīs te arī būs tikpat skaists kā apakšpusē. Redz, kur viens punkts tika kaut kādas nelielas nejaušības rezultātā palaists garām, taču nav nekādu problēmu, jo šo te satīrīs un sagruntēs vienā reizē ar salonu. Tā kā pilnībā nekas nav zaudēts.
Nu, redz kā ar leņķu slīdmašīnu pāriet pāri. Ar drāšu birsti. Ļoti liels darbs smilšu trūklē ir noņemts nost. Tagad tik vajag iztīrīt līdz pašai poriņai visu. Un tad jau gatavs gruntēšanai arī salons. Nu, širāds te leņķa slīdmašīna ienākusies. Ar mazo disku 125-nieku. Ar regulējumiem apgriezieniem. Redz, kur no 2800 līdz 11100 var ieregulēt. Nu, smaga diezgan. Viņa ir 1400 vati uz 220 voltu. Nu, tāda liela, trekna, smaga un ar regulējumiem apgriezieniem. Ļoti labi šī tādas te. Nu, jau tagad ietestēju, tā var pateikt atsauksmes. Ļoti forši, tad, kad var uzlikt, teiksim, drāšu birsti, ja, kur, piemēram, ir paredzēt uz 8500 apgriezienu. Paņem ieregulē kaut kāds 8 vai pat 7500 apgriezienu. Un tad ir tā, ka nu, tā birste tā kā neiet kaut kādā razmusā. Viņa normāli griežās, ķer, ēd. Arī tur vienā vietā bija skaņas izolācija palikusi. Es patestēju, uzlieku uz maksimālajiem apgriezieniem. Tā skaņas izolācija tā kā kausē pilnīgi, viņa tā kā kūst. Uzgriež mazāk, teiksim. Nu, maksimālos ar šito birsti, kurai paredzēti ir 12,5 maksimālie apgrieziena griešanās. Bet ar šitai pašai birstei uzregulēja kaut kādus 8000, kaut kādus 9000. Un tad tā skaņas izolācija vairs nekūst. Viņa tā kā, nu, viņš viņu vienkārši rauja gabaliem, met pa gaisu. Nav tā, kad viņš viņu tā kā kausē. Vai ne? Jā. Tieši tā. Rādīs kemperi? Kamerai arī? Nē. Nevajag redzēt māju. Zinās, kur tu dzīvo. Nu, un šādi izskatās, kad ir pāriets pāri ar leņķa slīdmašīnu. Beigās viss līdzenās plaknes. Tīrīju ar koraļu disku. Tīri tā, lai saprastu, kas ir koraļu disks. Šināts. Un, nu, netiek ar viņu klāt stūros. Nu, vispār īsti netiek daudz kur klāt ar to leņķa slīdmašīnu, bet, nu, galvenā ideja ir izdarīta. Viss lielums ir notīrīts ar leņķa slīdmašīnu, kas nemaz tik daudz laika neaizņēma. Nu, un tad jau rītdien sola labu laiku, stums atkal ārā. Un tad jau smilšu trūklos visu šito grīdu no iekšpuses un arī salona grīdu no iekšpuses. Un tad jau gruntēs, gluži tāpat kā apakšu. Izlēmu, ka gruntēs tieši ar šitādu pašu grunti, kā apakša ir nogruntēta. Nu, un tad es domāju, ka Volvo nerūsēs vienkārši visu viņa dzīvi. Tecnologia! Tecnologia!
Ieraksti komentārā, kādu motīvu vadīts tu seko līdzi šīm te Volvo sērijām. Vai tev patīk Volvo kā tāds, vai arī tev vienkārši patīk auto atjaunošanas kontents vai kādu citu iemeslu dēļ. Nu, redz kā. Viss te ir izsmilšs trūklos, arī šo te vietu atcerējos šoreiz. Un tad jau bagāžu nodalījums, kā jau redzējāt. Pa lielam ir iztīrīts. Viss ir skaists, foršs. Kaut kāda gumijas ķitera baigā apstrāde nevājā. Ir tā kā tik laba. Viņa tā kā tik grūti nāk nos, kad varbūt pat labāk būtu viņu atstāt. Viņa tā turās klāt, tas nozīmē, ka rūsis ir apakšā, taču nav. Tā jāatcerams, ka tas būs labs lēmums. Tur stiprinās tilta vienas šķērsienas tāds reaktīvā čaga. Laikam īsti šitā neskaitās tāda. Bet, lai kā tu būtu skaitītos vai neskaitītos. Vienam iekšā volviķi. Nu, kur ir volvikis līdz tīram blekim. Te korķi oriģināli ir atstāt iekšā. Visi vēl nav izlausti, nav reāli vajadzības. Nav tur rūs, viņi labi turās uz oriģinālo līmi, tā arī tas paliek. Kā tā. Es varu redzēt, kā līdz pašiem poras dziļumiem rūs ir izsist ārā. Cik te labi redz kamerā, bet tā kā reāli labi iztīrīts. Kā tā. Nu, te man sākumā arī bija doma iztīrīt tikai tās rūsēnās vietas, bet beigās kaut kā manā stilā vienkārši aizgāja, kad nevar kaut ko tā drusciņu, ka vajag uzreiz visu vienkārši. Tā lai ir A līdz Z. Kā tā, lielām tagad tāpat kā iepriekš pakustinās volviķi, izbērs viss šīs smiltis, kas tur kur ir sagāzušās, cik vien var izpūtīs ar kompresoreli. Kur tāds interesants moments ir. Varbūt, ka šito jāizmetina ciet. Te īsti tā kā nav caurs, jo te uzreiz ir otrs panelis, bet fakts kā tāds, ka tas ir kaut kāds caurumtiņš. Tas sanāk laikam to, jā, tas ielās no otras puses, kas te bija. Bet pa lielam šo te varētu aizmetināt visus vienkārši tā ciet. Viņš idejas būtu kā divi lieli tādi punktu metinājumi beigās. Un tas pats ar šito. Šeit tādi vienīgie nesmukumi. Nu nevienīgi arī ko šitā līnija. Tā ka šitie te ir tie, kas pēc tīrīšanas te ir izlikuši ārā. Tā ka, ja grib perfektus, tad laikam, ka šitie būs jāizsvirkšķina. Nu jā, un protams vēl tur, kur bija trubas piemetināts. Caurulis tās te pastiprinošās, kur bija piemetināts. Šīs vietas vēl ir jānoslīpē līdz ar plakni, ja vajag, tad kaut kas jāizmetina. Nu jā, un tad tikai tad es varu gruntēt. Tā kā tā. Es tev pateiktu. Motors tik maziņš tagad trimeri. Dāls pļāvēs, nu. Vai jau benzīnieki. Kā jau visi benzīnieki. Vecais vēl pie tam. Jā. Jā, tas lielākā daļa no motoriem ir viss šis filtra korpus. Radiators. Nu jā, bet zin kā tā jau, tas jau ir tas šarms, tā kā tas minimālisms visu. Un vienkāršība.
Tā ir iet īstenībā diezgan ok, tagad tu sāc viņu goņīt. Jau viegli. Viņš diezgan labi pat iet. Tas pats, kas ar to Amanus, to B2. Nu. Viņš jau arī viņam 1.8, ja? To 90 zirgspēku skaitās. Nezinu, kas šitais ir 1.6. Bet reāli viņš iet, nu tā... Diezgan patīkami. Nu, viņam būtu reāli pakai piedziņu, varētu ar viņu slīpēt pilnīgi. Tā ka tik labi iet pilnīgi. Nu, Pagēra salīdzinot jau visas pārējās mašīnas iet labi. Jā. Pagērs iet ļoti daudz. Tā jau smuks. Smuks jā tā. Tā jau reāli smuks. Palēt vajadzēs pēc tam. Ja viņam šitais loks vēl vērtos vaļā. Es iešu par to braucot iedāvāt. Viņam reāli vajag. Viņš pat ir tik tā kā dizainiski un tik liels, ka viņam vajadzētu tā vērties. Bet viņš tā nedara. Viņi tikko nopirka. Viņam visi pulveri bija, visi hadeni uztaisīja. Koili šodien kādi tipa. Ķipa jau bija vai uztaisīt? Bija. Nu, tā jau krāsas ārā nekrīt, ne? Vēl. Jānāk pakaļ, visu to veidu pats izpacānu. Kas? Es aizbraukšu, viņš jau jāizkustina. Īkstām riepām, nu tur jau tāpat Ja riepa viņš beig. pieliks, tad es aizbraukšu, pagaidām atstājam ritā. Bet tev jau vajag iztaisīt, kad palagu izklāt kaut ko tādu. Kā palāk? Nu tu redzēji to salonu? Jā. Jo. Pielikšu būsteri, skatīšos, kas notika. Galvenais ir nemīst. Kas gan lācīt ir mēderā? Tā smaka jau nu nenormāli iekšā. Jēzi. Jūs laikam te garāžā satrenēt deguni, vai arī jūs pūšat koku visu laiku, jo nejūt, kad baigi strīdēt. Nu, veids reāli pēc kaut kāda, nezinu, meža ar kaut kādām indīgām senēm. Tā kā ar Urts Breiklīneru visu var izdarīt, ja? Būs pirms un pēc video, ja? Davai. Kaut kā, nu, viņš no priekša tā uz aizmuguri iet pamazām, sērga. Jēzi. Bet te jau tai mašīnā vienmēr būs tas spēlējums, nu tā kā viņi iztīrīs, bet tā smaka jau vienmēr paliks, ne? Tā kaut ozona ģenerātori jāliek. Arī jāpāršķīt tas salons vienkārši. Un salons ir gandrīz jau iztīrīts. Zēni cīnās. Cits skats, jā. Nākamajā sērijā solītās nianses tiks sametinātas, īpaši atsevišķa uzmanība tiks veltīta rūsainajām vietām, un tad jau lielā gruntēšana arī salonam no iekšpuses, kā arī bonusa kadri. Ieraksti komentārā, kas tev šajā sērijā patika visvairāk, un tiekamies jau nākamajā.